Sveicināti! Esam tādā nelielā manā puļdobītē, kurā aug melisa un nedaudz piparmētras iestādīt šogad. Un viņi ir pilna nezālē. Par to mēs šoreiz arī parunāsim. Ir tāds augs, viņš izstās šādi, ko es ticu, ka cilvēki, kas bieži nodarbojas ar ravēšanu, pazīst šo augu, viņam te tāds balds ziediņš parādīsies, viņš ieaug visur, kur vien var ieaugt. Tā, šis augs saucās parastā virze. Krievu valodā jūs varēsiet atrast vairāk informācijas, saucās mokrica. Mokrica, būtībā augs ir ļoti vērtīgs, viņam ir ļoti daudz vērtīgo vielu klāt, vitamīnu. Un šis augs ir lietojams svaigā veidā, kā nu, viņi var taisīt tejas, salātas, dažādas kompreses un vannas, ar viņu var ārstēt acis slimības, ādas slimības, uzņemt ļoti daudz vitamīnu. Tāpēc, kad ravējam, nemetam ārā, var arī noderēt. Viņi parasti nežāvē un neizmanto, viņi izmanto tikai svaigā veidā, bet var, es domāju, arī izžāvēt un lietot arī tādu. Tāpēc, ravējot, esam uzmanīgāk. Un tad tiekamies kalā citreiz.